Re, viss ēters ir te! Liepājās šķēdes kāpās izveidotajā memoriālā šodien piemin traģiskos notikumus pirms 80 gadiem. Šajā vietā no 15. Līdz 17. Decembrim nacisti nogalināja 2734 Liepājā dzīvojušu sebereis, to skaitā sirmgalvis un bērnus. Pieminēt aizgaišos un godināt tos, kuri riskējot ar dzīvību slēp ebrejus. Atbraukuši gan Izraēlas vēstniecības pārstāvi, gan holokaustu upuru bērni un mazbērni. Pāvelu Dzeņu, Zīvertu, Šusteru, Pērkonu, Segliņu un vēl vairāku desmitu dzimtes pirms 80 gadiem bija tās, kuras Liepājas pusē izglāba ebrejus no iznīcības. Šodien šo ģimeņu atvases ar asarām acīs atceras senču piedzīvoto. Kā mums pastāst klātesošie izglābto ģimeņu pārstāvi, viņi katru gadu decembra vidū brauc uz šķēdu, lai nolikt ziedus cilvēkiem, pateicoties, kuriem viņu dzimtes turpina būt. Lipmanis Zeligmanis ir viens no izglābtās ģimenes bērniem. Viņa vecākiem patvērums niedz kādu liepājnieci Elze Pērkonu. Mani vecāki nekad nebija pazīstami ar šo sievieti. No 18. decembra 41. Gada līdz 8. Maijam 45. Gadam mani vecāki pavadīja Elzas Pērkonas mājas šūnī. Un tādējādi viņi palika dzīvi. Tā kā manas ģimenes liktenes bija pilnīgi atkarīgs no šīte, kas saka, varonīgās, parastās latviešu sievietes, kas riskēja ar savu dzīvi. Par šausminošajiem notikumiem vēlākajos gados daudz nerunāja. Arī Ilenas Ivanovas ģimenē vecāki ilgi klusēja par bailēm, ko tolaik piedzīvojuši. Viņas vecākus izglāba Segliņu ģimene, bet Ilenas tētim neizdevās nosargāt savas māsas mazo meitiņu, kura palika geto. Ilenai jau pieaugušai būdamai tētis izstāstīja par notikušo. Viņš nesot varējis par to runāt, jo pārmetis sev uz mūža galam par 8-gadīgās Mirjams nāvi. Viņas kopā ar veco māti tika aizvestas uz Auschwitz un sadedzinātas. Es, nu, praktiski visu gadus, kamēr es dzīvoju ar vecākiem, kamēr es neizbraucu mācīties augstskolā, es visu laiku dzirdēju, kā tēvs kliedza vāciski, nišīsim, nešaut. Tas lielākais arī noziegums, ka nav tikai, kad cilvēki pārdzīvo to holokaustu, bet arī to, kā tas iespaido topošos paudzes. Tas viss paliek. Paldies Sedola ģimenei un tiem neebrejiem, kuri ir glābuši. Mēs esam dzīvi, mums aug bērni, mazbērni, mazbērni. Un visu mūžu mēs šito pateicību tiem cilvēkiem dodam no paudzes paudzē. Liepājas ebreju draudzi, fonds Liepājas ebreju mantojums, Liepājas muzejs un Žaņa Lipkas memoriāls 15. Decembra vakarā aicina atcerēties vēsturiskos notikumus arī Līvas kapsētas ebreju daļā, lai pie holokaustu upuru piemiņas vietas noliktu un aizdegtu līdzpaņemtās sveces. Agnese Kuplēnu, Jānis Goldbergs, TV.